laiku, lai dienas vidū izkustētos un izstieptos. Tas tev palīdzēs mobilizēt savu ķermeni un atslābināties, kā arī uzturēt mūžu garu. Izstiept muguru, aizāķējot rokas un pavirzot iegurni atpakaļ. Izstiept kājas, atstājoties pret kādu sienu vai virsmu un iztaisno celi, virzot papēdi pie zemes. Sākumā vienu, pēc tam otru. Izstiept krūšu muskuļus un plecus, virst atstutējoties ar roku un izvirzot plecu uz aizmuguru, bet krūtis uz priekšu un pastiet roku. Sānis. Dari to ar katru no rokām un tamā pusē. Tāpat var izstiept lielo četrgalvenā muskuļu, liekot pēdu pie gūžas. Celi virzi atpakaļ, iegurni uz priekšu. Atbrīvo muguru, dziļi ieelpojot, izstiepjoties un atbrīvojoties priekšā, atbrīvo arī